Pagājušajā naktī uz Ukraini raidīti atkal vairāk nekā 100 droni un nedaudz vairākā puse ir notriekti, bet vēl aptuveni, nu, ne tik daudz, bet gan drīz tikpat daudz lokāli pazaudēti. Tā tas tiek tulkots. Agrāk nebija šāda sadaļa tajā ikdienas statistikā. Cik daudz mēs zinām, kas tās ir par spējām, kas Ukrainai ļauj tā masveidīgi tagad samulsināt Krievijas dronus? Nu, īsti mēs nezinām, kas tās zināms, ka tās ir elektroniskās karadarbības, vai tās ir Ukraina ražojums, vai nākušas ar sabiedrotu atbalstu. Bet redzam, ka taisni šogad, jā, Ukraina šajos ziņojumos parādās, jā, kad elektroniskās karadarbības ietekmē, droni maina virzienus, jā, un viņi lokāli tiek pazaudēti. Nu, tas ir labāk iesaistot šādas sistēmas, nekā, protams, tērēt raķetes, bet atkal ir otrs variants, kur šis drons lido. Es gribēju jautāt, kas viņiem notiek tālāk? Tātad, ja mēs paskatāmies Ukraiņu ziņojumus, tad, ja Krievijas spēki naktī ir izšāvuši drons, tad viņi tiek dzenāti vēl visu dienu. Kamēr daļa aizlido apakaļ uz Krieviju, daļa nonāk Baltkrievijā, Baltkrievijas gaisa spēki arī veikuši šo dronu notriekšanu. Nu, tā kā. Tas izklausās, ka arvien biežāk šādi samulsināti Krievijas droni pie mums arī varētu atlidot? Es domāju, ka jā, tā ir realitāte un ar to mums ir jārēķinās. Un jebkurā gadījumā pirmais, kas manā izpratnē būtu precīzi, mums pašiem būtu jādefinē, kas ir šī te hibrīda kara apstākļi, kādā veidā mums šinīs apstākļos ir jārīkojas un jārēģē uz šādiem paklīdušiem droniem, jā. Un es šeit teiktu, ka pēc iespējas īsāk komandu ķēdi, lai viņas attiecīgi atbilstoši notriektu. Un skaidrs, ka, ja tas neatbild uz jautājumu savus svešs, viņš ir ienaidnieks priekš mūsu drošības.